Hakuna Matata. Tsigan skaisti tas skan. Hakuna Matata. Tas paku dāvā man. Tā liek mums smaidīt, lai mēs sniedz arī dzan. Rūpēs mazini ar devīzi. Hakuna Matata. Hakuna Matata? Jā, tas ir mūsu moto. Kas ir moto? Moto? Kaut kas līdzīgs ir visādi. Labs joks! Jā! Šie vārdi atrisinās visas problēmas. Jā, Bumba zina pēc pieredzes. Jo, kad viņš bija ruksis jauns. Kad es biju ruksis jauns. Kā jūties? Tas ir emocionāls stāsts. Viņš mēdza pēc maltītēm savādi ost, visi jūtoto slēpās, odi pārstāja kost. Esmu kautrīgs un kluss, bet daudziem šķietu vairs. Un cik žēl, kā pa mani mēs būts līdz gājīt. Es paliku tev līdzās, un tas ir varoņdarbs. Kāds kauns? Jā, viņš kaunējās. Tad un labi, ja vārds jauns. Piemēram, kāds brēds? Mani skumjas māca. Tik reiz, kad gāzes nāca, vai tu man apturēsi? Nē, tu nebeidz mani pārsteigt. Hakuna Matata, cigan skaisti tas skan. Hakuna Matata, spēku dāvā man. Tā liek mums smaidīt, laimi sniedz arī dzēl. Jā, tieši tā! Rūpes mazini. Hakuna Matata. Laipni lūgts mūsu mājās. Jūs dzīvojat šeit? Dzīvojam, kur vien gribam. Un darām, ko vēlamies. Cik skaisti. Jā, burvīgi, vai ne? Lūdzu uzmanību. Šis ir Simba. Tas taču ir laubens. Ko viņš ēdīs? Ar ko barosiet šo radību? Jā, esmu izsalcis. Varētu aprīt zebru. Re, sākas. Nē, draugs, zebras ir beigušās. Un antilopes? Uh-oh. Nē, paklau, dzīvojot ar mums, tev būs jāēd mūsu ēdiens. Un liecais aus! Būs ēst! Nedrīkst! Izskatās, ka šeit varētu atrast kādu kāpuriņu. Jā! Pabīdieties, draugi! Mm. Kas tas? Parāk sīksts. Mm. Šis kašo pēc riekstiem. Mm. Kas var būt labāks par šo? Gļotains, bet patīkams. Mm. Īpaši kraukšķīgi. Vietējie. Tiešām? No šī stumbra? Teikšu atklāti, šādi dzīvot ir prieks. Jā. Ne noteikumu, ne pienākumu. Ar krēma pildījumu. Kāds gardums! Tiergā. Lieliski. Paši labākie. Nāc ēst. Nu ko? Hakuna Matata. Gļotains. Bet... Patīkams! Kā tad? Mēs nemelojam! Kokons, atver kokonu! Hakuna Matata! Hakuna Matata! Hakuna Matata! Hakuna Matata! Hakuna Matata! Tā liek mums smaidīt, laimi sniedz arī dzan. Rūpes mazini ar devīzi. Vēl vienreiz. Nē, nu jau pietiks. Jā, labi nodziedājām. Jā. Bet mēs tikko uzķērām īsto ritmu. Publikai var apnikt. Jā, dziesmas laikā pamatīgais pieņēmies svarā. Tikmēr es neesmu mainījies. Tā liek mums smaidīt. Man teiks tā izbeidz. Tu mudināji dziedāt. Es mudināju. Dziedāt sāka tu. Tā ir mūsu īpašā dziesma. Nevajag to visiem rādīt. Tā ir mūsu īpašā dziesma. Tāpēc, kā mūzika, pasaka viņiem, kā liek mums smaidīt. Nu, viņš improvizē, Bumba. Kādas šausmas. Skatā vien labāk un